Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, bet valsts austrumos gan debesis ir apmākušās un tur šobrīd līst valdošais mērens dienvidrietumu vējš. Pat laban valsts lielākajā daļā gaisa temperatūras vārstās no plus 9 līdz plus 11 grādiem. Dienas laikā no rietumiem Latviju šķērsos nākamā lietus zona un ir gaidāmi nokrišņi, brīžiem arī stipras un spēcīgas lietusgāzes. Tāpat pēcpusdienā un vakarpusē valsts centrālajā daļā un valsts austrumos iespējams arī pērkona negaiss un krusa. Gaisa laikā pastiprināsies arī vējš brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē un vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra plus 13 plus 15 grādu robežās. Citviet gaisa temperatūra būs no plus 16 līdz plus 19. Rīgā rīt šobrīd ir apmācies, neliels rietumu puses vējš un gaisa temperatūra plus 10 grādi. Dienā Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 16 grādiem, kādā brīdī uzspīdēs saule, tomēr ir jārēķinās, kā arī Rīgā ik pa brīdim ir gaidāms stiprs, intensīvs lietus un arī brāzmains